Visticamāk, ir savākts nepieciešamais parakstu skaits satversmes grozījuma rosināšanai, kas var novest pie referendumu par oficiālu divvalodību Latvijā. Šodien parakstu vākšanas iecirkņi tika slēgti, tagad parakstu skaitu un tos pārbaudīs. Pēc tam tos nodos valsts prezidentam, kuram tie būs jāiesniedz Saeimā. Ja parlaments likumprojektu noraidīs, tiks rīkots referendums. Lai satversmes grozījums stātos spēkā, referendumā par tiem būtu jānobalso vismaz pusē no visiem Latvijas balsstiesīgajiem pilsoņiem, gandrīz 800 tūkstoši. Cilvēku vairāk stāst Madara Līcīte. Stundu pirms parakstu vākšanas iecirkņu slēgšanas iecirknī Ķīpselā izveidojusies neliela rinda. Visi sanākušie ir gados jauni cilvēki. Vajag kaut ko mainīt mūsu pasauli, mūsu valstī. Tādēļ. Jūs domājat, ka Krievvalodai vajag valsts valodas status? Nu, es domāju, ka tā nebūs, bet kaut ko paredīt, ka mēs esam, vajag. Domāju, ka mūsu valstī ir jārunā gan latviski, gan krieviski, un lai mēs visi kopā varētu komunicēt viens ar otro. Visvairāk parakstu vākšanas komisijām pēdējās dienās ir bijis jāstrādā Rīgas mikrorajonos, arī Imantā. Man jau māsa piezinīja pateicis, bet es jau pats esmu jau gribēju, bet man nebija laika, strādāju. Un man daudz, ir ļoti daudz, kas ir krieva valodas cilvēki, un viņi arī latviešu valodu zina, kāpēc nevar iedot iespēju arī citiem cilvēkiem. Aleksandra parakstīties ieradusies minūti pirms iecirkņu slēgšanas. Gribējis jau sen, bet dienas ritmu nosakot bērns. Un tas ir tā kā mans maziņš ieguldījums. Vienkārši ne tā kā es esmu latvieti, sirdi, visu vienkārši. Kas par to, ja mūs būs? Nu, tik tiešām divas valodas, tas jau nav nekas tik traki. Pulkstens rāda 13:03 minūtes un iecirknis tiek slēgts. Tagad centrālajai vēlēšanu komisijai būs jāpārbauda visi parakstījušos dati. Gadījumā, ja nepieciešamais parakstu skaits ir savākts, grozījumi tiks virzīti izskatīšanai Saeimā. Ja šie paraksti ir savākti pēc šīs pārbaudes, centrālā vēlēšana komisija likumu kopā ar visiem parakstiem iesniedz Saeimā. Un tajā sesijā, kurā ir iesniegts, Saeimai ir arī attiecīgi jālem, vai viņi atbalsta šo likumprojektu vai nē. Ja Saeima noraida iesniegtos grozējumus, tad saskaņā ar satversmi tiek izsludināts noteiktā laika posmā tiek izsludināts referendums. Lai arī iepriekš solījušies neaicināt cilvēkus parakstīties, jūtot, ka nav cerēta aktivitāte, kreisās opozīcijas politiķi tomēr iesaistījās, gan mudinot, gan paši parakstoties. Saskaņas centrs gan nejūtas par to vainīgs. Tas liecina par to, ka noteikti sabiedrības daļa augst pēc izmaiņām. Tas liecina par to, ka būtiski tiešām sabiedrības daļa šajā laikā ir paudis savu attieksmi par viņu skatījumā attiecībā pret tiem būtisku svarīgu jautājumu, pēc kurā attiecīgi likumdevējiem būtu tajā jāklausās un jāvērtē, cik tad mums tas ir nepieciešams, vajadzīgs un arī liederīgs mūsdienu sabiedrībā. Deputāts Elksniņš apgalvo, ka pats nav parakstījies, bet viņa frakcijas biedrs Nikolais Kabānos neslēp, ka pretēji deputāts Zvērestam tomēr iestājās arī par krievu valodas tiesībām Latvijā. Iespējams, ka tā rīkojies vēl kāds Saeimas deputāts, un to tagad vēlas noskaidrot Nacionālā apvienība. Tā aicinās Saeimas mandāta iesniegumu un ētikas komisiju noskaidrot, kura deputāti ir parakstījušies. Noskaidrojot jau, kur tie ir bijuši, tam noteikti vajadzētu būt arī sakām. Tad minimālais, kas ir formāli iespējams, ka ir brīdinājums no Saeimas tribīnes, un mēs rosinātu koalīcijas padomē tos deputātus, kas ir parakstījušies un kas šobrīd sastāv kādos amatos no šiem amatiem atsaukt. Provizorisko parakstu skaitu Centrālā vēlēšana komisija sola paziņot rīt. Madara Līcīte, Ainis Kupšs, Latvijas televīzija.